Re, viss ēters ir te! Ceļš līdz jaunās sistēmas ieviešanai nebija ne raits, ne gluts, un tas ilga vairākus gadus. Jauno sistēmu pārvaldīs uzņēmums depozīta iepakojuma operators. Tajā ir apvienojušies vietējie un citu Baltijas valstu vadošie dzērienu ražotāji un mazumtirgotāji. Dzērienu iepakojuma depozīta sistēma šodien vienlaicīgi atklāta četrās Latvijas pilsētās – Rīgā, Liepājā, Daugavpilī, kā arī Rūjienā. Šeit Rūjienā uzstādīts viens no depozīta iepakojuma pieņemšanas ārā kioskiem. Rūpes par tā uzstādīšanu un uzturēšanu uzņēmies vietējā veikala īpašnieks. Viņš RTV stāsta, ka par depozīta sistēmas iespējām interesējas daudz rūjienieši. Vai jau ar jākrāju un protams, tad stāst, ka nesteidzamies, jo tikai ar šo te depozīta zīmu tiks pieņemt. Šī depozīta tāra proti ļoti svarīgu lomu spēlē svītrkots, jo jaunām iepakojumam būs jauns arī svītrkots, ko šī te iekārta atpazīst. Tarumā tā iespējams nodot dzērienu iepakojumu ar īpašo marķējumu zīmi un pretīm saņemt kuponu. Lūk, kupons, ar kuru var iepirkties veikalā. Kuponā redzama tā kopējā vērtība, nodoto iepakojumu vienību skaits, kā arī informācija, kuros veikalos to iespējams izmantot kā maksāšanas līdzekli par precēm. Daļa veikalu ļaus kuponu apmainīt arī pret skaidru naudu. Būs arī pircējiem saprotams, kurā brīdī tiek tie 10 centiņi viņam noņemt no kopējā pirkuma. Ja viņš nav zaudējis pilnīgi neko aiznesot pudeli nododot. Lielākoties veikali ir aprīkoti ar veikala telpās esošajiem tarumātiem. Ir arī vietas, kuras pieņem manuāli, kas, protams, nav pārmērīgi daudz, tomēr ir vieglāk visiem darboties ar šiem tarumātiem. Kopumā visā Latvijā šodien darbu sāk 1350 depozīta punkti. Vidēji uz katriem 1400 iedzīvotājiem darbosies viens pieņemšanas punkts. Par to uzturēšanu rūpēsies veikali. Tāra nonāk dažādās tvertnēs – plasmas, metāls, stikls. Stikls neiekrīt un nesaplīst. Tur ir speciāli tāda sistēma, tāda lenta, kur tā pudele tā viegli iekrīt un nonāk atsevišķā tvertnē. Tad, protams, kāds atbildīgais šīs te pudeles krāmē kastēs vai pilda lielos maisos. Veikalu plaukti gan ar depozīta iepakojumu piepildīsies vien pakāpeniski. Piemēram, veikalā Rūjienā ar depozīta marķējumu šodien atrodamas vien divas dzērienu iepakojumu vienības. Tas tāpēc, ka nākamie 6 mēneši līdz 1. Augustam noteikts kā pārejas periods. Tas ir laiks, kad ražotājiem un tirgotājiem pārdot līdz šim saražotos dzērienu krājumus. Latvijas pārtikas uzņēmēja federācija sola, ka jau šajā mēnesī 30% dzērienu iepakojumu veikalos būs ar depozīta marķējumu. Laura Jansone, Envats Mosakovskis, RTV.